veselības apdrošināšana ministrijas līmenī runā, ka jau no 2017. Gada iespējams varētu starties tāda kārtības spēkā. Ko jūs par to domājat? Vai valsts tādā līmenī, kā pašlaik mēs esam, ir spējīgi to ieviest? Un kas notiks ar tiem cilvēkiem, kas nebūs gatavi šo te obligāto veselības apdrošināšanu, tieksim, samaksāt to polisi? Tātad iepriekšējo apdrošināšanas to ideju vai izstrādāto variantu mēs izanalizējām, mēs norādījām tā laika ministrei Cirtenes kundzei uz būtiskām problēmām, sākot ar pašvaldības budžetiem un beidzot ar kā, kas būs ar tiem, kuriem nebūs tā polise un ka viņi netiks arī nekur apkalpoti. Kaut kādu jaunu variantu mēs neesam redzējuši un arī vecais nav piedāvāts. Tā kā šobrīd iet runa tikai par jēdzienu apdrošināšanu, ko mēs visi saprotam, ka tas nozīmē, ka kāds iemaksā drošības naudu un tad, ja kāds problēmas, viņa tā vajadzība tiek sekta. Nu, ar to ir pamaz, lai es varētu atbildēt, da jebkuru atbildi sniegt, gan pozitīvu, gan negatīvu. Tā kā jāgaida no veselības aizsardzības ministrijas mēs neko neesam dzirdējuši. Cik ir bijuši man tikšanās arī ar ministru, viņš to nav nekur neprezentējis, ne kaut ko runājis. Arī ZZS ietvaros nekas nav skatīts. Cik es saprotu, tad šo ideju izvirza nevis veselības ministrs, bet gan vienotība. Es tā saprotu. Nu, vismaz tas tā izskanējis. Nu, ja vienotība izvirza šādu ideju, tad viņiem jāpiedāvā arī tas modelis, ko varētu piedāvāt, nu, piemēram, finansu ministri. Jā, jo pēc būtības jau iet runa par naudu, jā, par medicīnu jau neiet runa. Jā. Tā kā, nu, tad, kad būs, tad es jums varēšu atbildēt, šobrīd es neņemos atbildēt. Domāt nav kaitīgi, to es varu pateikt, nekad. Arī pārāk lielu naudu nemaksā, parasti. Parasti maksā lielu naudu tad, kad maz laika domāt, mums parasti maz laika domāt.